pirmā loma bija krievu drāmā pie Trastevnieca, kas bija tādā ebreju izrādē Tibuks, krievu valodā. Uzreiz pēc tam bija pazudušais dēls Valmierā, kas ir arī par ko ir laikam vienīgā mana nominācija, kas man ir bijusi kā spilgtākā debīna. No, nomināciju nav bijuši. Un, nu jā, un tad es pabeidzu akadēmiju, jo tas pazudušais dēls bija trešā kursa beigas, ceturtajā kursā bija vēl viena izrāde arī Valmierā, kas bija Tenisijas Viljams Vasara un Dūmi. Pēc tam bija diplomu darba izrāde Vampīlo Pīļmedības, kur es arī Zilo spēlēju. Kas, nu, man personīgi ir nu, tas tāds viens no ļaudīgākajiem gabaliem, kas ir bijis. Un tad tur aizgāja vesela rinda, tad es gadu nostrādāju Valmieras teatrī, drāmas teatrī štatā. Tad es oficiāli vienu mēnesi nostrādāju jaunajā Rīgas teatrī. Un tad es aizgāju prom, un tad es vienu gadu strādāju gan visos teātros, izņemot Daugavpils. Man bija izrādes Liepājā, Valmierā, Nacionālajā, Jaunajā Rīgas, Dailē un operā, es biju kā dejotājs. Un skatuvē vēl bija. Un tā, ka tas gads tāds tikī bija, un tad es aizgāju Nacionālo teātru. Paņēmu štatā. Un es līdz pagājušajam gadam nostrādāju štatā kā aktieris. Pagājušajā sezonā es pārgāju uz komunikāciju daļu Nacionālā teātra un paliku kā nu kā aktieris ārštatā. Šobrīd es visu esmu kā ārštatā, jūs arī neturēcēs gaidu. Nu, tur ir savi iemesli un savas lietas, bet tas pieļaujās lielākais ir tas, tāpēc, kad es kāpēc pāris gadus apakaļ aizsāku darīt arī visādas citādas lietas, kas nav tikai aktieru profesija, kas sākās ar to, ka mēs teātri izdomājam, ka mēs gribam piedalīties gan muzeja naktīs, gan Staro Rīga, gan Baltijās naktīs, kur mēs uztaisījām tos pirmos projektus diezgan bērienīgus. Nu, tāds jaudīgākais bija tas Baltijās naktis, kur diemžēl mums lietas izrauc visi mūsu lielās ieceres, bet no, tas tāpat tā mēs tur uzbūvējām diezgan pamatīgi un sarežģītu konstrukciju visu krasni no visu kanālu malu. Ar piecām milzīgām tādām istabām un šādām instalācijām un projekcijām gan kanālā iekšā, gan uz sienām, gan kamerām. Nu, tur bija tāds jaudīgs tas projekts. Un, tad es esmu vairākus koncertus tā kā režisējis, tā kā veidojis. Pirmais bija Aija Vitalēja, Ambertes un Anoča Masa, kas bija divas reizes. Vienreiz bija Ģenemaldo Sartuli, vienreiz Bonēlā. Viņa bija pilnīgi citādāk. Tad es Zanē Dombrovskai tūri palīdzēju taisīt. Tad es uztaisīju Goram Goram sakņu fabrikā koncertu. Un pēdējais tāds lielais bija lielajā bibliotekā bija koncerts Viegli. No, viņa tā koncerta programma. Un no tādām vēl lietām, kas ir tādas lielas taisītas, ir nu, katru gadu tās muzeja naktis, jau ja man vēl šogad bija 4. gadu, kas ir teatrī, ko mēs rīkojām. Tad mēs uztaisījām 3 gadus apakaļ. Nu, kad bija Nacionāla teatrī spēlēm nakts, to tā kā man iedeva režisēt. Un, nu, projekti īstie, kas ir bijuši, kas ir, nu, vairāk vai mazāk tā kā vadīti, nu, ko nācās vadīt un koordinēt, tas bija īstais Ziemassvētki, īstie Jāņa, un šīs dienas apakaļ iznāca īstais teātris. Uz kur tam visam rod spēku, jo visi tie projekti ir grandiozi, un tās idejas paši par sevi arī ir, nu, tomēr prasa ļoti lielu laiku. Nu, tas arī bija patiesībā viens no iemesliem, bet es arī prunu aktieriem, jo mēs tā zinājām, ko mēs gribam iet kā tajā jaunajā zālē izdarīt un kā to darīt, bija kaut kādas idejas, vienkārši mēs uzrādām, ka to reāli fiziski nav iespējams savienot.
Un nu, līdz ar to ir kaut kāds laiks, protams, es arī spēlēju un mēģinu izdarīt, bet tas, nu, man nav jāpiedalās, teiksim, visos, kas ir teātra komerciālai projekti, kas ir jātaisa jebkurā gadījumā, un, nu, lai tas teātrs varētu dzīvot. Un līdz ar to kaut kāds laiks ir brīvāks, bet patiesībā ļoti bieži tas ir atkarīgs no komandas. Un parasti jau tu, nu, katrai lietai tu zini, ko tu gribi panākt un novāc savu cilvēku apkārt, kas, nu, no kur var izsilgt to enerģiju vispārējo. Bet, nu, kaut kā, kamēr tas iekšā ir, tāpēc arī es, nu, gribēju, nu, vairāk laika veltīt tam, un es sapratu, ka es to gribu darīt, un tad es vienkārši, un kad tu vēl vien ir tagad? Man, protams, mūžīgi palikt tikai tajā aktieru lietā, un es laiku bļaut no malas. Nu, kāpēc nevar tā, vai kāpēc nevar šitā, bet, nu, izējot to otru ceļu, tu ļoti bieži sastopies ar kaut kādām lietām, kas, nu, kas ir vajadzīgs, kaut vai nevēlam ir tāda lieta, ka mēs taisījām cilvēku Karamazovu. Mēs ļoti labi zinām, ka vajag nosaukumam vajag būt Karamazovs, pa Karamazovē es Karamazovs. Zinu, vajag tur ar savu fišku un viss tas bija. Bet vienkārši mārketings nolika pie vietas ar vienkāršu frāzi, ka jūs to nepārdosiet. Un, diemžēl, arī cilvēks Karamazovs, nu, nepārdodās, un ir, nu, mēs gan iesam labi par to cīnīties. Šobrīd ir ielikt viena pēdējā izrāde, par ko mēs arī tikai uzzinājām aizvakar. Nu, pavisam nejauši izdzirdot, ka rekvizītors savā starpā sarunā, ka, nu, no Karamazova jau var ņemt, viņš vairāk nebūs. Nu, es to saņēmu, kā nebūs. Nu, kaut kādā līdzīgā ziņā bija arī ar mehānisko apelsīnu, kur mēs tā kā teicām, ka, nu, ka mehāniskais apelsīns bija šobrīd vecākā izrāde. Es gāju vispār teātrī un mums bija kaut kad nesen svētdienā vienos pa dienu jau tā izrāde, un tur mēs tā kā bija pēdējā, tā kā nebija. Nu, mēs gājām prasīt, nu, ielicēt uz normālā laikā, lai mēs varam atzīmēt, kad beidzās tā izrāde. Un tad es nākošajā dienā kaut ko tur runāju, ā, mēs būvējām. Kaut kam augšā mēs būvējām, vai neatceros, kuram projektam būvējām skatu, un es ieraudzīju, ka tās sliedes, kas ir mehāniskajām apelsīnām, vienkārši novārts nostams. Tas nozīmē vienu lietu, ka fiziski uzbūvēt vairāk nav iespējams, jo pavēli bija uzrakstīt, un Džek norāva vienkārši nost visu. Nu, kaut kā tā, bet nu, tas spēks, nu, nezinu, nu, interesē laikam, interesē, kā katru reizi kaut ko jaunu uztaisīt, parādīt, un kā tur dabūt gatavot kaut kādiem pavisam elementāriem un līdzekļiem. Nu, tas pats, piemēram, par to bašu tehnolo sapienu. Mēs ar Arti kaut kā runājot, domājot, nonācām pie ļoti elementāras lietas, nonācām pie tilla. Un tils ir ārkārtīgi krūta lieta tādā ziņā priekš projekcijām, ka viņš, uz viņu projekcējot visu, viņš nu, to bildi saglabā, bet, ja tu novēc nākošo tilu aiz viņas, nu, aiz viņu, tad viņš ir cauri. Mēs tā salikām astoņas kārtas, un tā bilde nekropļojās un iet cauri, un tad mēs uztaisījām vispār tādu brīnumu, ka mēs vienkārši salikām četrus projektors, bija trīs DJ, trīs DJ, un no tiem tilgiem paņemām arī sapirkām viņas dažādas krāses, un sataisījām tādu labirīnu, un tā, ka tu ieeja iekšā, un tāds riksīgi tev no visām pusēm, un viņa laida, no katra projektora laida savu bildi, nu tādi, nu, pilnīgi tādi 4D, tāds, nu, tajā vidū stāvot, tad varēja iziet visur cauri, viņš, nu, bija, nu, sastatījās kopā, ir kā, bet, nu, tāds, nu, tāds gļuks riktīgs, bet, nu, viņš kaut kā baigi arī strādāja, viņš bija interesants, gan no vizuālā, nu, teiksim, no malas stāvot, skatoties, jo, nu, tā bilde tur veidojas pilnīgi kosmiski, gan arī iekšā tur staigāja cauri, un, protams, tas viss beigās aizgāja ballītē kolosāli. Kāds tad viņiem tas sākotnējais aprēķins ir? Ja pieņemsim šādu vienu izrādi, izlēmīt kaut kādu marketingu komiteju, ka to vienkārši novāk nost, tad kāds ir aprēķins rīkot kaut kādu apjaunīgu projektu, kurš beigās tiek parādīt 4 reizes? Mērķis ir pavisam vienkārši. Tas katram tam projektam ir savā auditorija. Un, teiksim, uztaisot no zināmu projektu, tu zini, tu aptuveni rēķinies, kāda auditorija tev nāks uz turien. Un līdz ar to, kaut vai uztaisot 4 reizes šādus projektus, ir cilvēkiem pēc tam interesi, viņi zvana saka, kas jums vēl noteikās? Vai jums pēc tā nu, noteikti šādas lietas vai kā? Un vēl viens, protams, teiksim, nu, tas viss saistākās arī ar tām muzeja naktīm, jo mums muzeja naktī
iziet cauri 5 līdz 7 tūkstoši cilvēku tām 6 stundām līdz ar to. Un es zinu, ļoti daudz cilvēks nu, bija, ja ne pagājuši, kad aizpagājuši, kad nemaldos, nu, kad es vienkārši savu draugu saku, vai nāciet, mums tur būs tas, tas un sabūvēts un tur tā. Un cilvēki, kas ir ļoti, piemēram, kaut kādas, ja nemaldos, tas bija 2 gadus atpakaļ. Tāpat ir, nu, kas ir kā mani draugi, nu, tas bija konkrēti, bija Dagmar Legāns atnāc. Tas tad veidu vēļu, tur kaut kur staigāja, kaut kā sazvanījāmies, un viņi nāk un saka, kā jums šitā zāle arī ir? Es saku, nu, vispār jā, mums jau šitā zāle, nu, 5 gadus ir, un līdzīgi bija pagājuši gadu ar cilvēkiem no kultūras jomas, kas darbojas žurnālisti, kā apskata kultūras notikumus. Un viņi atnāca mums to zāli, nu, un bija tieši šis pats jautājums, ka, vai jūs šeit izrādes spēlējat? Nu, patiesībā mēs tur 6, nu, jau 7 gadus spēlējam izrādes. Un tā lieta ir, nu jā, tas, ka nevar piepildīt tās izrādes, tāpēc, ka cilvēki mēs nezinu, kas tur notiek, jo ļoti, ļoti daudziem ir, nu, tas klasiskais, diemžēl, tajā lielajā zālē tās izrādes ir, kā zinām, viņas ir jātais, arī gan lauku publikai, gan arī viņas, nu, vienmēr ir ļoti veiksmīgas, un ļoti daudziem cilvēkiem, nu, principā, nu, tas mājas efekts nāk pa priekšu, un viņiem pilnīgi neinteresē, ka, nu, ka tur ir vēl 2 zāles, kurās arī, kurās notiek, nu, kaut kādas interesantas izrādes, jo tas viss patiesībā aizsākās ar, nu, man tā galvenā cīņa arī, kāpēc to zāli gribēju, nu, jo, ja tur tiešām tur ir labas izrādes, un es noskatījos pēdējo izrādes, ko Regnārs bija uztaisījis Drakulu dēmonu, un es viņu nebiju redzējis, es zināju, ka viņi ņems nost. Es aizgāju un es, protams, pēc tam ātri skrēju pie Rubeņa un teicu, kas tu dumš esi. Nu, kad nu, tādas lietas nedrīkst ņemt nost, nu, jo tā ir māksla. Jo es zinu, ka bija arī cilvēki no JRT nākuši un teikuši, ja tāda izrāda būtu JRT, viņi vienkārši gāstu riņķi. Bet nu, mums ir atkal otrāk, mēs nevaram piepildīt. Un, piemēram, tajā pašā Drakulu dēmonā, Drakulā dēmonos tur bija visam elementārs aprēķins, vienkārši. Ir, 5 muzikanti, kas ir muzikanti no Ārštata, nu, kas ir muzikantiem, kas ir nu, kuriem jāmaksā vispār atsevišķām muzikantiem, bija 3 aktieri, kas ir Ārštatā, un līdz ar to tie vienkārši ir papildus izdevumi, zāli piepildīt nevar, that's it. Tieši tāpat arī ir, diemžēl, bet nu, tās mazās zāles tā ir, jo viņas nepelna nav, viņas reāli fiziski nevar atpelnīt. Tā izrāda savas izmaksas, viņi nevar atpelnīt sanāk tā, nu, ja kurā gan jau kā lielā zāle un uztur. Nu, mums ir arī tagad bija ļoti līdzīgi, bet nu, mēs savukām iekšā tajā jaunajā zālē, tur var ieiet iekšā. Nu, tā regulāri ir 100 cilvēku uz izrādi, un, teiksim, mēs tagad salikām 150 uz īstajiem, uz to īsto teātri. Un, nu, tur arī visiem pa priekšu iet aprēķini mums, nu, kamēr mēs nebijām dabūjuši arī īstajām teātrim laimu kā sponsoru, kas iedod vienkārši reāli naudu, mēs līdz pēdējiem brīdiem nezinājām, vai mēs varēsim atļauties mūziķus. Nu, skaidrs bija zināt, ka mēs ir Kārlis no Kazāku sadarbosimies tāpat, bet mēs nezinājām, kā mēs tālāk tur tiksim. Protams, mēs dabūjām laimu kā sponsorus, līdz ar to mēs droši varējām paņemt 3 mūziķus, un tomēr katra izrāde ir, nu, viņai ir savas izmaksas, viņai ir uzbūvis, viņai viss ir ārštata un viss. Nē, bet tā ir viņu, nu, tas ir teātra nostāja, tieši tāpat arī ir tagad, nu, piemēram, ar tām pašām mono izrādēm šobrīd iespējams, ka tu, nu, es ceru, ka tur ir viss vienojušies līdz galam top jaunu mono izrādi, bet arguments ir viens, kāpēc man taisīt jaunu mono izrādi, ja mums ir jau 2 ir, kas ir Uldi Manšem aktīvu zālē un Jānim Imam Pēcim jaunajā zālē, kuras nevar piepildīt. Nu, tur vienmēr ir tie faktori, kas, kur diemžēl teātris no, piespiežu pie sienas kaut kā, un tāpēc arī tāpēc ir grūti dabūt šādas projektus iekšā, un pat ja tu viņus dabū, viņus nevar noturēt ilgi, tāpēc, ka viņiem, nu, tāpēc, ka ir jāražo tālāk, tieši tāpat arī ar lielo zāli. Mums šogad vispār nemaldos ir kaut kāds astronomisks skaits ar pirmizrādēm visā sezonā, bet tikai tāpēc, ka patiesībā, nu, mums ir 800 sēdvietas lielajā zālē. Gribot, negribot, ir pareizi 800, kaut vai, ja tu nospēlē 20 izrādes, kur, nu, teiksim, ja tur salīdzina citiem teātriem, kā viņi tik ilgi var spēlēt, un ko skaidrs, ka viņi var spēlēt ilgāk, tāpēc, ka viņiem ir mazāka zāle.
un cilvēki daudz mazāk var tikt uz viņu. Un līdz ar to tas ir kā ilguma periods un daudzuma ziņā ir ilgāks varbūt citiem. Bet mums vienkārši fiziski jāražo uzreiz nākošais, jo tu zini, ka pēc 20 izrādēm tev jau sāks palikt pustukas zāli, tad būs dotas atlaidēmas, tad būs mākslīgi piepildīt to zāli tikai lai, lielam tikai lai aktieriem nebūtu jāspēlē tukšā zālē. Kura loma varbūt daudzreiz uz lielākais izaicinājums? Nē, nu, kā tā es saku, man, nu, kur mēs spēlējām Almienā, Pīļu medības bija tāds jaudīgākais. Es pat nezinu, vai tas bija tāds baigais izaicinājums, bet, nu, teiksim, kaut kā jau tā sanāks, tāpat tā, to pašu Pēteru Krilovu, man arī ir bijis tādas lielākās lomas. Bet, nu, tas zilos, vienkārši tur bija tā, ka tur tā situācija bija tā, ka nedēļa pirms pirmizrādes nomainījās visas lomas un man nācās ielikt zilo lomā un pa nedēļu faktiski uztaisīt galveno lomu. Bet, nu, tur, diemžēl, arī mēs viņu nospēlējām tikai 6 izrādes, bet, pirms, manuprāt, tur ir mēs arī vainojām, ka teātris ir vainīgs, jo uz ārma kāda informācija negāja un tā izrāda arī ar to arī beidzās. Un, nu, tas bija tāds, nu, man viņa arī baigi patika spēlēt, un tas bija tāds jautrs piedzīvojums, bet, nu. Par ko tu pats gribētu likt cilvēkiem aizdomāties? Man kaut kā gribētu, lai cilvēki aizdomājas paši par sevi galvenokārt, par savu kaut kādu, nu, iekšējo attieksmi, kultūru un visu kaut ko tādu. Nu, par savu rīcību, par to, kā tu pārdzīvo lietas, par to, cik tu daudz pievērsi tam uzmanību. Tā trikī. Man zvanīja kaut kad tikko no kaut Latvijas radio un prasīja par valsts dzimšanas dienu. Ko tu gribētu novēlēt cilvēkiem? vai ko tu gribētu mainīt vai vēl kaut ko? Nezinu, tas tā... Tas katrs atsevišķis gadījums ir nu, līdzīgi kā mēs, ka bija radošo savienību, ko mēs plēnums, vai kaut kas bija pirms diviem gadiem, kur bija visi tur tā kā ministri, un teātri arī notika viss. Un tad tur runāja visi prezidenti un viss, un tā kā tas notika teātri, pirmais un nevaldos runāja prezidents, un tad tika dots vārds Rubenim. Un Rubens tagad teica, ka mēs jau sarunājuši, un viņš tā kā piedāvāja, mēs tā kā pēc teicām, ka davai jā, ka viņš dos vārdu mums. Nu, ka viņš pats neizmantos tās savas 5 minūtes un dos vārdu mums, un tad, nu, jo tas jautājums bija par izglītības, nu, tur un kultūras vispār ņemšana nost, un tad mēs tur sateicījām tādu veselu gājienu, kur, nu, pirmkārt, mēs viņus nolamājām, un godīgi par sasprūdu sapūkušām Zabsburgām un viss kaut ko tādu, un ar vienīgi jautājumu, ka, nu, kāpēc tas tā ir, ka mēs pat latviski neprotam lamāties. Un tad mums izdejoja ārā ģirtiņš, kā tauta dēls, nu, mēs paņēmām viņam nosakām turpat uz skatuves, un priekš kam nevajag taču, priekš kam kultūra, mums vajag ēst kā kāds, un davai kāji, tu varas dūdam. Nu, manuprāt, tas ir pirmais, par ko arī, nu, ir gan teātris, gan viss pārējais, lai cilvēkam būtu tā kultūras dažādība, jo tas jau, manuprāt, vairo to iztēlu tavu, un tikko tev ir iztēle, nu, arī skatoties izrādi, ja tu, nu, kaut kā neasociē ar sevi, vai arī tev nav tās iztēles, tad tu redzi tikai plakanu formu, nu, piemēram, man bija izrādē hipnotiskais brauciens uztaisīja Kairiš. Un es ļoti labi saprotu, ka cilvēki, kas nāca uz sunciem zēniem skatīties, nu, ļoti liela daļa arī tad atsauksmēs, tas bija gan lasāks, gan arī cilvēki teica, ka viņa nevar ierbīties. Kas tas tāds ir, ko tur grib pateikt un kāpēc tur viņa to moci brauc un kas un kā. Bet man viņa likās ārkārtīgi jaudīgi izrāda tieši asociāciju līmeņu, jo es nevienu brīdi neskatījos viņu kā uz darbību, bet es visu, ko es darīju, es laiku skatījos, ka
bet tas ir pa mums, kā mēs dzīvojam, kā mēs ar zārku ķeram viens otru. Nu, jo, nu, tur bija tās absurdās situācijas, savu stāsts, bet nu, tas bija tik precīzi par nu, par to, kas notiek, kā mēs, nu, ceļš, nu, es kaut kā saskatīju, tur tieši latvieti. Tāds blieziens vienkārši. Un, manuprāt, tas ir pats svarīgākais, lai cilvēks spēja nu, iedarbināt kaut kādu to asociāciju, to iztēli. Un tam jau tur paņēmieni ir ārkārtīgi dažādi, tāpēc arī varbūt man ir interesanti veidot gan ne tikai izrādes, ne tikai spēlēt, bet veidot arī kaut kādas citas lietas, kuras, protams, es viņu sākumā ņemu no kaut kādām savām asociācijām, bet nu, ar cerību, ka tas viss aiziet tālāk nu, kaut kādiem cilvēkiem, nu, dalījums piemērs, nu, piemēram, vienkārši, nu, mēs tagad šajās muzeja našķīgas tēmas bija kaimiņi. Un mēs jauno mēģinājumu tēlu, jauno mēģinājumu zāli, kas ir blakus jaunajai zālē, jo tur tā kā nāca iekšā ar otru galu, mēs viņu, mums bija sadarbība ar Māras, neatceros tagad Rīgas mākslas skolu, kur tie bērni nāca trīs dienas zīmēt 280 garus metrus. Plats, melnas audumas ar ultravioletējām krāsām dzīvē, no kanalizācijas trūkst. Mēs visu to zāli, sienus, griestus, grīdi, visu ietināt tajā melnajā audumā un salikām ultravioletās gaismas iekšā. Protams, tu vari ienākt tādā zālē un paskatīties vienkārši, ka nu, wow, krūti, tāds grūks, baigi krūti. Un tajā pašā laikā, tāpēc mēs arī ņēmām apzināt kanalizācijas un vadus un visu no reālām fotogrāfijām, kas ir nu, kas patiesībā ir tā reālā vide, kas ir mums apkārt, ko mēs neredzam aiz sienas. Mēs speciāli ar viņiem arī meklējām visu, nu, kad būvēja mājas, nu, tieši visi kanalizācija, nu, kas turēs trūkus notiek. Mēs jau parasti redzam tikai trūku. Nu, un tad ir pēc tam tev nu, jautājums, vai tu ieraugi vienkārši krūtu melnu talpu, kur tur ir dažādās krāsās zipnī kaut kas, vai tu spēji arī to identificēt ar to kaimiņu lietu, piemēram. Nu, jo mums bija katrā zālē citādi, nu, cita tā instalācija, un tad ir jautājums, vai tu, nu, tas, ko arī gribas tālāk nodot, kad ir tās asociatīvās nu, lietas, kas strādā, un nu, izrādies tieši, manuprāt, svarīgs ir, nu, tas pārdzīvojums cilvēkam, ka viņam kaut kas, nu, kaut kas paķer, kas patiesībā arī var būt ļoti dažāds, vai tas ir, nu, teiksim, līdzīgi kā man, kas ir hipnotiskajā braucēnā, kur tu izejot no formas un tas, ko tu viņu dara, man rada kaut kādu pārdzīvojumu, kas ir man asociatīvs. Vai arī ļoti bieži ir tā, ka nu, kad, vai izdodās ar izrādu cilvēku emocionāli paņemt līdzi, ka viņš sāk dzīvot līdzi tam tēlam, pārdzīvot par to, kas ar viņu notiek, pārdzīvot to, kā viņš dara. Nu, tur jau arī ir dažādas formas.